Re, viss ēters ir te! Vakar vakarā tika saņemta ziņa, ka Baltijas jūrā netālu no Ventspils avarējas Austrijā reģistrēta privātā lidmašīna. Un šobrīd mēs esam sazinājušies ar civilās aviācijas aģentūras pārstāvi Aivi Vincevu. Labrīt! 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 Jā, pēc šī negadījuma glābšanas operācijas sākās, protams, pilnā apmērā. Kāda ir jaunākā informācija jūsu rīcībā esošā par notikušo negadījumu? Jā, šobrīd meklēšanas darbi turpinās un šobrīd nekādu tādu būtisku jaunumu attiecībā uz to rezultātiem nav. Tātad nav šobrīd nekādu pazīmju ziņu par to, kur tieši šī lidmašīna varētu būt nokritusi, kur to tieši meklēt? Lidmašīnas avarēšanas vieta bija skaidrs zināma. Glābšanas darbs, diemžēl, apgrūtināja tas, ka nakts laiks bija iestājies un tumsa. Šorīt no rīta tātad tiks arī glābšana uzsākt ar helikopteru, bet joprojām šobrīd tādu būtisku jaunumu, kā iepriekš minēja, diemžēl nav. Vieta zināma, bet kuras valsts teritoriālie ūdeņi tie ir? Tie neitrālie ūdeņi. Labi. Dažāda informācija sākumā pienāca par cilvēku skaitu arī lidmašīnā. Kāda ir jums pieejamā informācija? Jā, nu šobrīd mēs atamies pēc tās informācijas, kas bija norādīta lidojuma plānā, un pēc tās informācijas tad gaisa kuģi atradās 4 cilvēki. 4 cilvēki tātad atradās uz šī gaisa kuģa, pilots un 3 pasažieri. Visticamāk, vakarā sākotnē diezgan tādas arī ziņas ar populismu pieskaņu, varbūt par to, ka spoku lidmašīna ir lidojusi, ka neviens uz borta nav bijis. Vismaz iznīcinātāji, kas tika pacelti gaisā, nav redzējuši cilvēkus uz borta. Vai jūs varat mazliet vairāk paskaidrot šīs ziņas? Jā, nu jāsaka, ka šīs ir tiešām tādas priekšlaicīgas spekulācijas un izmeklēšanas gaitā attiecīgi tiks noskaidrot visu konkrētu informāciju, tā skaitā arī tiks restaurēta šī notikuma gaita, kas jau tad ļaus izdarīt secinājumus, kādai notiks šis negadījums, kas pie tā varētu būt vainojams un kas, protams, aviācijas nozare ir jāuzlabo, lai šādas situācijas vairs neatkārtotos. Cik liela ir iespēja, ka pie vainas un iemesla avārijai varēja kļūt spiediena pazušana kabīnē? Pirms oficiālas izmeklēšanas beigām mēs nevaram ar šādiem tādiem paziņojumiem nākt ārā. Ir jāsaprot to, kad ir notikuši, ir pagājuši tikai pirmās stundas pēc negadījuma, un tās tiešām šobrīd ir spekulācijas un dažādas interpretācijas. Un šo negadījumu izmeklējas Latvijas jurisdikcijas atvainojuši. Jā. Jā, ņemot vērā to, ka negadījums notika tomēr neitrālajos ūdeņos, tad šobrīd atbildīgā iestāde, kas ir Latvijas atbildīgā iestāde par izmeklēšanu, ir kontaktā ar kolēģiem Spānijā un Austrijā, un tuvāko dienu laikā arī būs skaidrs, kur valsts tad veiks šo izmeklēšanu. Bet jāatzīst to, ka arī savu palīdzību ir snieguši tuvākās kaimiņu valsts un ir piedāvājuši izmeklēšanas veikšanā, tātad arī Zviedriju pieņemsim, bet konkrēti, kura valsts būs atbildīgā un galvenā šajā izmeklēšanas posmā, un tad tas būs zināms tuvākajās dienās. Un cik īsti plaši spēki tad ir iesaistīti pat labam glābšanas darbos? Uz šobrīd mums ir zināms par to, ka meklēšana notiek ar kuģiem, kuru skaits ir 3, kā arī tuvākajā laikā pievienosies arī tad lidaparādi. Šādu negadījumu gadījumā vai cik bieži ir tie gadījumi, kad tiek arī tiešām atrasta avarējusi lidmašīna? Lielākoties jāsaka, ka aviācijas nelaimes gadījumos tomēr viss nepieciešamā informācija tiek atrasta pamatā. Līdz ar to mēs arī ļoti ceram uz drīzām ziņām par to, kad arī Latvijā ir atrasta tāda viss nepieciešamā informācija. Bojā gājuši ir visticamākais un arī lidmašīnas malākās tā saucamā. Paldies par aktuālo informāciju šorīt. Paldies. Jā, lūdzu. Paldies. Sarunājamies ar civilās aviācijas aģentūras pārstāvi Aivi.